Re, viss ēters ir te! Lai taupītu izdevumus, Rīgā nakts vidū stundu tiek izslēgts ielu apgaismojums. Līdzīgi plāno rīkoties Valkā, bet, piemēram, Jēkabpilī ir iecer izslēgt katru trešo laternu. Vietvaras šādi taupot cer tēriņus apgaismojumam samazināt par piekdaļu. Taču ielām kļūstot tumšām, iedzīvotājiem pieaug nedrošības sajūta. Un arī sabiedriskās kārtības sarga atzīst, palielinās sīkā huligānismu un noziedzības riski. No Jēkabpils ziņo Dinija Jemeljānova. Gājēju pāreju un citu drošai satiksmēs svarīgu vietu dēļ, gluži katru trešo lampu Jēkabpilī tomēr neizslēgs. Tāpat arī parkos jāmeklē citi varianti, piemēram, Keneparku pilsētas centrā atstās spilgtāk apgaismotu, bet nomalē esošajā meža parkā naktī laternes slēgs laukā pilnībā. Kopumā gan šajā pilsētā lielākās cerības ietaupīšanā liek uz viedo apgaismojumu proti laternām, kurām var mainīt spilgtumu. Tīri matemātiski pareikinot, izslēdzot katru trešo gaismu, mēs dabūjam tikai 30% ekonomiju. Bet mainot gaismu intensitātes spilgtumu, mēs varam līdz pat 90% ekonomiju. Šobrīd viedais apgaismojums ieviests mazāk nekā 10. Daļā pilsētas. To izdosies mainīt 3 gadu ilgā periodā, ja apgaismojuma modernizāšanu atstās kā pašvaldības budžeta prioritāte. Taču, ja pilsētas modernizācija ritējusi raitāk, apsekojot pašvaldības iestādes lauku ciematos, nereti atklāti pavisam nolietoti gaismekļi. Tautas namos skolās esam konstatējuši, ka ir vēl vecie padomu laika klasēs gaismekļi. Mēs visi tādus, kas atceramies, esam sastapuši garās luminizējušās lampas, dūts un šņāts, un viņas ir saglabājušās, domāju, no 80. Gadiem. Tur, kur izmaiņas jau ieviestas, tās teica vērtēt arī iedzīvotāji. Taupīt vajag tikai, nevis tā, ka pavisam izslēgt. Tā kā bija rakstīts, varbūt caur vienu izlaižot, tas būtu normāli, jā. Teiksim, sevišķi tumšākās ielās tur vajag atstāt vismaz, ik pēc brīža to gaismu. Nē, es domāju, ka būtu jāslēdz ārā pie šitām cenām, kas ir, bet, ja tu izej kaut vai kaut kur kāpņu tele, pie kāpņu telpas ārā, tad, ir kā, ir katrā rajonā savādāk. Tāda droša sajūta īstenībā nav. Viss kaut kas ir šajā dzīvē, un cilvēki ir agresīvi, un ja tu tumsā nepamanīsi cilvēkus, ko tu izdarīsi? Tas nav normāli. Tumsā pieaug drošības riski, tāpēc nakts tumšajās stundās biežāk jāsāk patrulēt policistiem. Kautiņi, huligānisms kaut kādas, vienalga, kas ir saistīts ar cilvēka veselību. Es domāju, ka tie parādīsies vairāk. Tā skaitā arī parādīsies problēmas ar nepieskatīto īpašumu. Ja pašvaldība ielu apgaismojumu izslēgusi, policists privāti īpašniekiem iesaka uzstādīt ārā lampas, kas darbojas uz saules baterijām. Dinija Jemeljānova, Māris Juss, Latvijas televīzija.